Sveiks, patērētāji! Šodien ir kārtējais unboxing video, jeb atpakošanas video, jau otrais manā kanālā. Šodien, atšķirībā no iepriekšējās reizes, kad tika atvērts telefons, mēs atvērsim laptopu. Šo te Asus ZenBook Ultrabooku. Ultrabooks īsumā ir tāds portatīvais dators, kas ir super plāns, super viegls, ērti pārnēsājums un ar pietiekami labu veiktspēju, lai varētu izdarīt lielāko daļu ikdienas darbību, kuras tev varētu būt nepieciešams. Ok, ķeramies klāt! Tā, pats iepakojums vēl ir pilnīgi svaigs. Griežam vaļā. Nu, ok, skatāmies, kas tad ir iekšā. Šo te galveno vaininieku pagaidām noliksim malā. Protams, iekšā nedaudz makulatūras un, Zenfone reklāma. Ok, pagaidām nenoderēs. Tā, te mēs redzam uzreiz lādētāju. Īstenībā diezgan mazs. Lai nopietni, tas ir ļoti mazs lādētājs. Lai jūs saprastu, cik tieši tas ir mazs, pagaidiet mirkli. Salīdzinājumā šis ir mans Huawei telefona lādētājs. Tātad saprotiet paši, šis lādētājs tiešām ir maziņš. Tā, vairāk īsti arī šajā sadaļā neko neatradīs. Tā, kas slēpjas šajā interesantajā daļā? Un te slēpjas, paučiņš. Tā, nevar saprast dermatīns vai āda, bet katrā ziņā šis ir ļoti jauki, šis ir pārdomāti. Te var jūs iekšā kaut kādu papildus kartoniņu ieliktu, tīri tā, lai nesalokās. Un, principā tādā nelielā aploksnītē, arī viss šis pasākums tiks likts iekšā. Nu, ok, tik tālu nu būtu tikuši. Tagad kārta galvenajam šī video vaininiekam. Ņemam ārā. Wow! Šis ir ļoti mazs. Var redzēt Asusam raksturīgo metālisko rakstu. Ļoti glītas. Tiešām viņš ir maziņš. Varam vaļā. Es jau cerēju, gandrīz atvērās ar vienu pirkstu. Voilā! Šis te, dārgie draugi, ir mūsu vaininieks, jaunais Asus ZenBook 14. Pārnēsājamais pouch, sleeves, maciņš, sauciet to kā gribat, uzreiz jau ir iedots līdzi, dodies ārā, slēdz iekšā un izmanto uz nebēdu. Sīkāks apskats par šo portatīvo datoru sekos kādā no nākamajiem video. Tāpēc neaizmirst pārliecināties, ka esi pierakstījies kanālam un uz tikšanos nākamajos video. Atā!